Re, viss ēters ir te! ...1922. Gadā opera Liepājā atklāta ar Šarlu Guno Faustu. 100 gadus vēlāk uz skatuves redzam tie paši tēli, tikai Hektora Berlioza versijā. Diriģenta Imanta Rešņa vadībā šo iespaidīgo stāstu par Faustu ilgošanos, Mefistofeļa kārdinājumu un Margaritas maldīšanos izdziedāja pasaules klases solisti. Fausta lomā tenors Mikaels Spadačīnī un divi grāci sopers solisti – Anna Brūla Margaritas lomā un Tomas Esls kā Mefistofeles. Šis ir īsts meisterdarbs un var izjust visdziļākās emocijas. Visas iespējamās, sākot no mīlestības un iegrimšanas sapņos, izdzīvojot aizraušanos un mīlestību. Tas ir ļoti grūti kontrolēt visas šīs emocijas. Esmu priecīgs strādāt ar radošo grupu, lielisko orķestri un brīnišķīgo kori. Fantastisks diriģents. Fausta tēma jau ir man vienmēr interesējas, bet vispār jebkurā no mums eksistē gan Fausts, gan Mefistofels. Tas ir viens cilvēks, viens lietas, viens būtības, divas puses. Šis nav teātris, te nav attiecīgās infrastruktūras, tāpēc man bija jādomā ļoti minimālistiski. Bet tas ir tieši tas, kas nepieciešams Berliozam. Nevajag daudz, ir nepieciešams kaut kas skaidrs, mierīgs, maģisks. Jo viņa mūzika priekš manis ir īsta maģija. Skatuves risinājumi ietekmējuši arī jūsu dzejnieki. Es atklāju sev Rainu un Aspazīju, un tas mani ļoti iedvesmoja. Kad es pirmo reizi lasīju Sarkanās puķes, man bija sajūta, ka lasu Margaritas dienas grāmatu. Operas Fausta pazudināšana uzvedumā piedalījās Liepājas simfoniskais orķestrs, Akadēmiskais koris Latvija, kā arī Liepājas Tautas mākslas un kultūras centra jauktais koris Intis, kuru dalībniekiem bija dubulti sarežģīts uzdevums. Ne tikai prasmīgi dziedāt, bet arī atraktīvi pārvērsties par zemniekiem, baznīcēniem, krogus gājējiem, silfīdām, studentiem, kareiviem, maldugunīm, dēmoniem vai debesu gariem. Vienlaikus radot arī kustīgo scenogrāfiju, kuras autora ir mākslinieca Anna Henriksone. Tā bibliotekas tēma jau bija uzreiz. Es savukārt tieši strādājot rakstīties mūzikas muzeja ekspozīcijas izstrādēju, mēs sapratām, ka tā viss sakrīt ar Rainu un Aspāziju, ka tas vienkārši to nevar neizmantot. Un šīs te, piemēram, grāmatas ir nofotografētas tieši Rakstniecības mūzikas muzeja bibliotekā. Tas ir grandiozi, ka tādā darbā, kas ir klasika, mēs varam ielikt savu klasiku un viņu saslēdzot. Liepājas koncertzālē Lielais dzintars viesojās Anete Lesīte un Andris Priedītis no Latvijas televīzijas.